Nomērot ķermeņa fiziskos izmērus, aptaujājot cilvēkus par veselības stāvokli, kā arī iemūžinot personas fotogrāfijās, profesors Jēkabs Prīmanis pētījumu veica 1936. un 37. Gadā. Saglabātie dati netika apstrādāti, taču šobrīd, pēc gandrīz 90 gadiem, Rīgas Stradiņu universitāte īsteno projektu, kas sastāv no divām daļām – seno datu apstrāde un atkārtot antropoloģiskā pētījuma veikšana Jaunpiebalgas un Vecpiebalgas iedzīvotājiem. Jau toreiz bija doma, ka šie dati varētu palīdzēt ģeneoloģiskajos datos, un tātad dzimtu cilts koku veidošanā. Un mēs ceram, ka tieši šie vēsturiskie dati, ja tos izdotos vēl apvienot ar jauniem datiem, tie varētu būt palīdzīgi arī tām dzimtām, kas interesē, veidot tādu piebalgu dzimtu, ciltskoks, kas ir ne tikai varbūt vārds uzvārds dzimšanas gads, miršanas gads vai dzīves laiks, bet no arī tas ciltskoks papildināts ar kaut kādām veselības stāvokļiem, ar kaut kādiem vēl citiem tanī laikā apsekošanas laikā iegūtajiem datiem. Projekta īstenošana plānota 2024. Gada jūlijā un augustā. Noteiktajā laikā nepieciešams veikt izpēti 500 Jaunpiebalgas un Vecpiebalgas iedzīvotājiem. Mums šī nākošā gada vasaras projekts ir vairāk tāds pilotu projekts, kā vispār ir ar šādu Jēkaba Prīmaņa, tātad pirms 100 gadiem iecerēto Latvijas iedzīvotāju populācijas pētījumu, tāda atjaunošana mūsdienās, cik tas ir iespējams tieši reģionos. Ka mēs varētu te, kā ar vietējās varas atbalstu nobāzēties kādās vietās, kur mums ir tā kā atbalsta punkti, jo, protams, uz visām mājām izbraukt ne toreiz varēja, ne arī tagad varēs, bet, ka cilvēki varētu tie, kas atsaucās, atbraukt un piedalīties šinīs pētījumos. Profesors Jānis Vētra pauž, ja būs pietiekami daudz resursu, tad tiks veikta arī ģenētiskā analīze. Tas dot iespēju aptaujas dalībniekiem gūt atgriezenisko saiti par potenciālajiem veselības riskiem, kā arī sīkāku informāciju par personas izcelsmi. Nikija Krivāne, Emots Mosakovskis, RedTV.